jebkurš solis un jebkura rīcība ir iespēja. Un man liekas, nevis vietā, bet mirklī, nu tādā nebeigumā, ir tā iespēja. Ir jāmeklē, lai visu laiku būtu jauns izaicinājums, lai pašam būtu interesanti un arī tai komandai, kas ir kopā ar mums, lai arī tai ir interesanti visu laiku. Ir jāmeklē, lai tas labais būtu vairāk nekā tas sliktais. Kad sāks pārmaiņas, notiek attīstība. Mums katra diena ir atklāsme. Tā ir atklāsme gan attiecībās ar pasūtītājiem, ar būvuzraugiem, ar arhitektiem. Jā, tas ir katru dienu nes kaut ko jau. Atklājums sākas ar nemieru. Man atklājumi ir ikdiena, jo atklāju sevi un atklāju pasauli un mēģinu šīs divas nianses savienot kopā. Cilvēki pievēlk viens otru un tā ideja un radošums pievēlk viens otru. Un ne tikai tas, kas notiek uz skatuves, bet tas, kas notiek arī starpbrīžos un pusdienās, ir tas, kas te iedvesmo. Jā. Atverot vienas durvis, atverās nākamās, tāpat arī man jau šajā konferencē. Tas pats notiek, tikai tev pašam jābūt atvērtam, tu nevar ielīst stūrī un gaidīt, ka tev kāds uzrunās. Tev jābūt atvērtam un jāmāk sadarboties un arī jāmāk uzklausīt. Ar to pašu vienkāršu atziņu, kas parādījās beigās, nu, kad jā, mazliet aizbrauc jumts, tad zvaigznes var redzēt labāk. Ne visas tēmas šodien bija tikai par radošumu, bija arī par ēdienu, par skateboardu, bet tas viss ir kā papušina tikai tavu redzesloku, bet tas tikai veido tavas zināšanu loku un iespējas tās izmantot. Atklājums sākas šodien. Tagad.